Nedēļas nogalē Pļaviņu kultūras namā atklāta Jēkabpilītes Jeļenas Okuņevas fotoizstāde O Nekusties. Izstādes nosaukumā izvēlēto frāzi brīžiem nākoties izmantot fotosesijās, kad Jeļena fotografē modeļus saviem darbiem. Reizēm labākais kadrs rodas tad, kad cilvēki sarunājas vai smejas nevis pozē, tādēļ nākoties saukt O Nekusties. Pavisam izstādē apskatāmas 50 fotogrāfijas, no kurām lielākā daļa tapusi šovasar. No sākuma rodas ideja, staigājot pa ierastajiem maršrutiem atrodu kādu interesantu ēku vai fonu, tad uzaicinu kādu doties līdzi, visbiežāk tie ir mani draugi vai cilvēki, kas izteikuši vēlmi iegūt savā īpašumā skaistas bildes, stāsta Jeļena Okuņeva. Reizēm gan cilvēki ir nepacietīgi un iztēlojas, ka būšot vieglāk. Sākot gausties, ja līdz izvēlētajai fotografēšanās vietai jāmēro tālāks ceļš vai strikti jāsako fotogrāfes norādījumiem. Tomēr gala rezultāts apmierinot ne tikai Jeļena, bet arī fotogrāfijās redzamos cilvēkus. 17-gadīgā Jeļena Okuņeva ir beigusi Jēkabpils rajona mākslas skolu, bet pat labam mācās Jēkabpils 3. Vidusskolas 11. Klasē. Arī nākotnē meitene vēlētos turpināt studēt un papildināt fotografēšanas iemaņas. Pļaviņās atklāta viņas otrā personāla izstāde, taču aizvadītajā gadā viņa kopā ar vēl 4 zināmiem fotomāksliniekiem piedalījās kopējā izstādē Jēkabpilī. Izstādi Pļaviņu kultūras namā varēs apskatīt līdz 31. Oktobrim, izņemot svētdienas un pirmdienas. Pļaviņu kultūras nama direktore Astrīda Davidova stāsta, ka iespējams pēc izstādes beigām to varēs apskatīt arī Vietalvas pagastā.